Re, viss ēters ir te! Imunologs Jevgēņijs Ņikiforenko, par kura iespējamo seksuālo vardarbību ziņojušas aptuveni 20 pacientes, vērsies policijā pret Latvijas televīzijas raidījuma de facto žurnālisti Olgu Dragiļevu. Imunologs apsūdzē žurnālisti fiziskā un emocionālā vardarbībā. Un gan žurnālisti, gan viņas operators norāda, ka safilmētais materiāls pierāda, žurnālistei pat nebija iespēja pieskarties un nodarīt pārārstam. Tikmēr valsts policija pēc imunologa iesnieguma sākusi administratīvo procesu. Par to plašāk stāsta Zanda Ozola Balode. Gan žurnālistei Olgai Dragiļevai, gan operatoram Ainim Kupčam šis rīts sākās valsts policijas iecirknī sniedzot liecības par filmēšanu pie imunologa Jevgēņija Ņikiforenko. Imunologs decembra beigās vērsās valsts policijā apsūdzot Olgu Dragiļevu emocionālā un fiziskā vardarbībā. Ņikiforenko policijai apgalvojas, ka žurnālisti filmēšanas laikā mēģinot viņu panākt, esot spēcīgi parāvusi ārstu aiz augšdelma. Savukārt no piedzīvotā stresa ārstam sākusi sāpēt galva. Tie ir vienkārši klaimeli un es biju tiešām pārsteigta par šādu rīcību, jo man nebija ienācis prātā, ka nu, šitā var vienkārši izdomāt, ierasties policijā un ar šādu izdomājumu sākt lietu. Protams, ka es neesmu viņam pieskarusies. Tas ir neiedomājami, neiespējami un ārpus vispār jebkādiem žurnālistikas rāmjiem. Te ir skaidrs, ka no viņa puses tas ir mēģinājums vai nu atturēt mani no sižetu filmēšanas tieši par viņu, vai nu citādi apgrūtināt manu ikdienu. Ārsta bēgšana no žurnālistas jautājumiem no sākuma līdz galam nofilmēta gan ar operatora Aiņa Kupča kameru, gan arī ar Olgas Dragiļevas telefonu. Un žurnālisti šos materiālus iesnieguši arī valsts policijai. Šajā gadījumā ir uzsākts administratīvais process par maznozīmīgu mirstas bojājumu nodarīšanu, ir nozīmēta arī ekspertīze. Un, lai noskaidrotu šo mirstas bojājumu smagumu pakāpi, šāda ekspertīze var veikt tikai uzsāktā procesa ietveros. Pētījuma vajadzēs noģērties līdzautore Sanita Jemberga, kura kopā ar kolēģiem gan pētnieciskās žurnālistikas centrā Re Baltika, gan ar kolēģiem Latvijas radio analizējusi lietu pret imunologu Ņikiforenko. Šo situāciju nosauc par absurdu pēc būtības, jo vienā pusē ir ārsts, kuru nu jau ap 20 pacientēm vaino neatļautā ķermeņa aizskaršanā un iespējamā seksuālā izmantošanā. Otrā pusē ir žurnālisti, kuri mēģina noskaidrot, kāpēc šī lieta policijā nav adekvāti izmeklēta, tikai pēc žurnālistikas publikācijām lietas materiālus atkārtoti apņēmies pārskatīt ģenerālprokurors. Es saprotu, ka policija nevar nereaģēt uz šādu iesniegumu, bet es domāju, ka tikpat nozīmīgi ir atcerēties, ka pastāv atbildība par nepatiesu ziņu sniegšanu. Un līdz ar to, ja izmeklēšana konstatē, ka Olga Dragiļeva neko tādu nav darījusi, tad es domāju, ka loģiski būs tad sākt izmeklēšanu par nepatiesu ziņu sniegšanu pret ārstu Ņikiforenko. Jo šī ir vai nu ekstremāla bezkaunība no viņa puses, vai nu kaut kāda ekstrēma aizsarga reakcija situācijā, kurā viņš jūt, ka varbūt beidzot tomēr viņa darbībai iestādes pievērsīs uzmanību. Piebildīšu, ka uz panorāmas telefonu zvaniem un īziņam šīdienas laikā imunologs Jevgēņijs Ņikiforenko neatsaucās un neatbildēja. Zanda Ozola Balode, Olafs Peršovics, Latvijas televīzija.